Mūsu komandas nosaukums eksperimentā arī. Nopietni? Jā. Nu redz. Ne jau vēl tu viss notiekās. Nosiluši? Slapī. Es saku rūgunciņu no deviņi žagariņi. Es saku rūgunciņu no deviņi žagariņi. No deviņi žagariņi. Nāc pie mums, mīļā laime, stājies mūsu pulciņā. Nāc pie mums, mīļā laima, stājies mūsu pulciņā. Stājies mūsu pulciņā. Tumši vīri karu kūra, mēs to tagad stādinām. Tumši vīri karu kūra, mēs to tagad stādinām. Mēs to tagad stādinām. Mēs sakurām uguntiņu no deviņi žagariņi. Mēs sakurām uguntiņu no deviņi žagariņi. No deviņi žagariņi. Šodien ir 14. februāris 2015. Gads un pusnaktī ir cerība, ka Ukrainā stāsies karš. Un mēs te šodien mēģināsim palīdzēt mūsu brāļu tautai Ukraiņiem. Piesaucam mūsu dievastības būt ar mums. Lai apstādījums. Priekš to pats. Nē. Tur ir tumši cilvēki ir ieplānojis, jo pēc trim pasaules kariem viņi ir iecerējuši. Iestāsies pasaules jaunā kārtība, kur viņiem viss planētas piederēs. Mēs to neesam īsti mierā. Šī ir mūsu tēva zeme, un Ukraiņu zeme ir Ukraiņu zeme. Tātad, lai pusnaktī top miers Ukraiņu zemē, un lai visi kari rimtus mūsu mātas zemes. Un te mēs, Latvijas vidusī, kuram miera guni. Un miera guns šķiļ augstas liesmas. Sigur, miera guns šķiļ augstas liesmas. Jā. Dzīvoši ilgi, netik ilgi, saules mūžu nedzīvošu, ūdentiņi. Akmentiņi, tie dzīvoj saules mūžu. Kūdentiņi, akmentiņi, tie dzīvoj saules mūžu. Tevu, tevu, lai pasnestas, bērnu, bērni, lai potāji. Tā birniņi laipojā,
pati, lai pietīkā mūžiņā. Tā birnīņi, lai to jāstīs, lai pietīkā mūžiņā. Nesmējāsī uzjautīņi, nesmieklāmī, es atnāktu, es atnāktu uguntiņu basajā mītājiņā. Es atnāktu uguntiņu basajā mītājiņā. Nenā bāgā bērnsīņu, nesaurotu klausījosi. Pateklāju to griezējiņu, visam rīkās tevējiņu. Pateklāju to griezējiņu, visam rīkās tevējiņu. Tevu, tevu, laikas mētas, bērnu, bērni, laikotāji. Tā birnīņi, laikojāti, lai pietīkā mūžiņā. Tā birnīņi, laikojāti, lai pietīkā mūžiņā. Dzīvoši ilgi, netik ilgi, saules mūžu nedzīvošu. Ūdentiņi, akmentiņi, tauta dzīvos saules mūžu. Ūdentiņi, akmentiņi, tauta dzīvos saules mūžu. Lai ukraiņu brāļu tauta un latviešu tauta un visu mūsu brāļu tautas, lai dzīvo saules mūžu mierā un labklājībā. Lai top! Lai top! Lai top! Lai top! Un lai mums latviešiem beidzot visos novados tiek atdotas latviešu biedrības, kuras mums nepiešķīra 90. gados, tad, kad atdeva reliģiskās konfesijas visiem ienācēji konfesiju pārstāvjiem, bet latviešiem neatdeva latviešu biedrības. Un nav arī neviena divturu nama visā Latvijā. Lai tas šogad tiek mainīts, lai miera, labklājība, Dieva padomu valsts šeit top, Latvijā, mūsu tēvzemē. Lai top. Lai mums nav jāslapstās pa mežiem, dzīvojot smilšu būdās, un lai mūsu Dieva šeit jūtas kā mājā. Lai mūsu bērni atgriežās no ārzemēm, kur tie ir izdzīti banksteri, lai te viņi ir arāji un zemes kopēji un savu ģimeņu veidotāji un šīs svētzemītas saimnieki. Lai top! Lai top! Nāc laimiņa šai zemē, te ir daudz arājiņu. Nāc laimiņa šai zemē, te ir daudz arājiņu. Te ir daudz arāģiņu. Ej, laimiņa, mums pa priekšu, mēs tavās sēdiņās. Ej, laimiņa, mums pa priekšu, mēs tavās sēdiņās. Mēs tavās varbūt vēl kādam ir, kas sakām.
tev varbūt dzirdīt, ir kaut ko teikt. Pastāst, ko jūs tur ar pilsoņu kongresu esat iecerējuši? Jā, pilsoņu kongresam šogad ir 25 gadu jubileja. Jūs droši vien atceraties pilsoņu kongresu, kuru izveidoja 1990. Gadā, kad atmodas laika sabiedriskās un politiskās organizācijas sanāca kopā un izveidoja pagaidu sakaru centru, izveidoja pilsoņu komitejas un noorganizēja pilsoņu kongresu delegātu vēlēšanas. Un tika ievēlēti 259 delegāti, kopā tika reģistrēti 800 tūkstoši Latvijas Republikas pilsoņu un viņu pēcnācēju. Un vēlēšanās piedalījās 700 tūkstoši Latvijas Republikas pilsoņu. Un šī te pārstāvība bija daudz lielāka nekā jebkurās augstākās padomes un saimnes vēlēšanās, kuras vēlāk sakoja. Un pilsoņu kongress sanāca uz savu pirmo sesiju 1. Maijā 90. Gadā. Un nākošā sesijā, kas notika jau jūnijā, pilsoņu kongress pasludināja sevi par Latvijas Republikas tiesas pārstāvību. Tātad pilsoņu kongress bija Latvijas parlaments okupācijas apstākļos. Un pilsoņu kongresa mērķis bija panākt Latvijas dekolonizāciju, deokupāciju un deboļševizāciju. Nu, bet tā jau vairāk metoda, tas jau nav mērķis, tur jau tā problēma. Mērķis bija savas valsts atjaunošana, lai... Savas, kas ir savas? Sava valsts ir... Kam viņa pieder savu? Kas ir savi? Ir 18. Novembrī proklamētā Latvijas Republika. Kuras tiesiskums balstīts uz 20. Gadu mieru līgumu, kas tika noslēgts ar padomi Krieviju. Un tas būtībā ir tas pamats, uz kuru mēs varam veidot savu valsti, savu dzīvi, arī vēl mūsdienās. Mieru līgums nosaka to, ka mieru līgums un starptautiskā atzīšana nosaka to, ka Krievija ir atteikusies no savām tiesībām uz Latvijas zemi un Latvijas tautu, kas tā kādreiz piederējušas. Tāpat arī starptautiskā atzīšana apliecināja, ka mēs esam starptautiski atzīta valsts. Latvija, pirmskārt Latvija bija tautas savienības locekle. Tātad tāda pati valsts kā vai Somija, vai Zviedrija, Norvēģija, Polija. Un ko jūs tagad iesāksiet? Kas tagad notika 25. Gados? Un 25. Gados ir noticis sliktākais no kā brīdināja pilsoņu kongresu. Tātad okupācijas laikā iebraukušie nav aizbraukuši. Armija ir izvesta tikai daļai pārdērta civilās drēbēs. Tālāk pie varas ir bijušie komunisti, kas nosaka gan Latvijas ekonomiku, gan politiku. Un pilsoņu kongresa mērķis būtībā nav sasniegts. Un tāpēc mēs gatavojamies pilsoņu kongresa jubilejai, lai atskatītos uz to, kādēļ Latvijā tāds stāvoklis, ka vairāk kā 300 tūkstoši Latvijas pilsoņi ir izbraukuši no Latvijas un vēl apmēram 200 tūkstoši braukā šurp turp uz ārzemēm uz Latviju atpakaļ. Tātad mēs svinām ne tādēļ, lai satikties ar saviem draugiem, cīņu biedriem, bet tādēļ, lai vērtētu, cik lielā mērā ir pilsoņu kongresa mērķi sasniegt. Un ja viņi nav sasniegt, tad kādi pasākumi ir vajadzīgi, lai viņi tiktu sasniegt. Jā. Un atgriežoties pie tās tēmas, par kas ir sava valsts, es sava gribētu valsts nodefinēt precīzāk, tā ir latviešu tauta un tai lojālie pārstāvji. Vai tu tam piekristu? Tātad Latvijas tauta ir pilsoņu kopums. Un sākotnēji Nacionālā padome gribēja izveidot valsti, ka Latvijas valsti kā nacionāla valsti. Bet savukārt Kārļa Ulmaņa sasauktā tautas padome no šī principa atteicās. Un pilsonība piešķīra ne tikai latviešiem, bet arī
arī tiem sveštautiešiem, kas bija Latvijas iedzīvotāji. Un uz šiem principiem mums arī ir jābalstās. Un sveštautieši ir savu pilsonību saņēmuši, bet pēckara gados ir iebraukuši vēl daudz citi, kam nav nekādas saistības ar Latviju, un kuri šeit būtībā pēdējos 20 gados turpina veidot savu neatkarīgu kopienu, kuras garīgais un ekonomiskais centrs ir ārpus Latvijas robežām, austrum kaimiņu valstī. Nu jā, bet kā mēs to risināsim? Taču ir jā, tie, kas ir lojāli pamatiedzīvotājiem, viņiem taču ir jābūt iespējai arī šeit, ja viņi var apliecināt savu lojalitāti ar savu kādu veidu līgumu. Kā mēs varam izmērīt lojalitāti? Vai ir kāds mēraparāts, vai ir kāda zinātniska metode? Kā mēs varam lojalitāti izmērīt? Būtībā šis lielais krievalodīgo skaits ir parādījis, ka viņi ir vienoti ap saviem austrumu ideoloģijas nesējiem. Nu, labi, austrumu, bet kas par rietumiem? Nu, kas par rietumiem? Vispirms mums ir jāpanāk, lai Latvijā paliek tie, kas lai Latvijā paliek tie, kas ir lojāli Latvijai. Un Jā. Tā mēs te veidojam jauno laiku, kad beidzot latvieši būs šajā zemē saimnieki. Lai jaunai paudzei šeit ir diža dzīvošana. Lai ko jaunieši par to domā? Es varu vienīgais pateikt to, ka daudz latvieši, kas tā jūs domē, kā jūs teicāt, ja, kas paliek, kas vēl pašlaik ir Latvijā, viņi nepaliks, tas ir tikai darba trūkuma dēļ un zemo algu dēļ. Nu, paskat, tagad labi. Iztikas minimums ar 1. Janvāri ir pacēlēts līdz 30. Jā. Nu, lai tāpat tās rēķi, komunālie, visu tā nav daļas. Un līdz ar to mēs esam spiesti vienkārši izbraukt, jo mums piesola algas reāli kaut kur vairāk. Tā summa ir lielāka, tāpēc, nu... Bet ja jums iedosim pilsoņu algu, Latviešu biedrību iedosim pilsoņu algu, iedosim jums zemes gabalu, kā tas bija Brīvvalsts laikā, kad bija zemes reforma, 22 hektārs var... Tad būs cita dzīvošana, vai ne? Tas būs cita domāšana. Mākšķībā par kādu summu ir tieši konkrēti. Tieši tā. Tad arī skatīsies, kā dzīvos un kā visu. Pareizi, Zalī. Gudra vīra valodiņa. Jā. Kam tad ļāva Eiropā? Kam mēs jau esam tagad, kā bijām kādreiz pēc res jūgā, tagad mēs esam Eiropas jūgā. Jā, un kam ir pakļauta Eiropas Savienība? Eiropas Savienība ir pakļauta Amerikai. Un kam ir pakļauta Amerika? Amerika ir pakļauta finanses magnātiem, lielajām bankām, korporācijām. Un savukārt ir ļoti daudz informācijas un daudz apliecinājumi, ka ASV valdība ir noslēgusi slepenas līgumus ar ārpuszemes civilizāciju. Un ka faktiski Amerikas Savienotās valsts vada ārpuszemes civilizācijas rase, kura ir diezgan nedraudzīga pret... Nu, tad viņi sēž uz tiem zelta podiem, ja? Nu, visu zeltu izved jau no planētas, kur viņš paliek. Un no mums ļoti ilgi ir rūpīgi slēpuši informāciju par ārpuszemes civilizācijām, bet faktiski arvien vairāk informācijas pēdējā laikā parādās, ka ārpuszemes ir ne tikai viena civilizācija, bet daudz civilizācijas. To, kas notiek uz zemes, ļoti lielā mērā nosaka tie aizbildņi, kas stāv aiz katras reliģijas, aiz katras valsts, aiz etniskām grupām. Un tā, šī hipotēze, cik es sapratu, viņa izteica domu, ka tas bija pilnīgi citā galaktikā, ja? Tie īpašnieki, tie vergvagari, ja? Nu jā, viņi it kā ir citās zvaigžņu sistēmās, gan mūsu galaktikā, gan citur. Un kā, it kā esot arī tādas, it kā citplanētieši rases, kas dzīvo te pat uz zemes. Nu jā. Kas dzīvo kaut kur pazemē. Lai kādi ir tie mūsu apspiedēji. Es to stāstu tādēļ, lai jūs pievērst uzmanību šiem jautājumiem, lai jūs būtu sagatavoti, jo pienāks brīdis, kad viņi
kad viņi liks par sevi manīt. Jau tagad ir internetā ļoti daudz. Nu, viņi jau ir likuši. Ir daudz materiāla, ko ir filmējuši, gan NASA filmējuši, ASV kosmosa aģentūra, gan arī Krievu filmējuši. Ir gan, labi, paldies, gan Krievu, gan Krievijas politiķu izteikumi, gan ASV politiķu izteikumi. Kamdēļ ieviesa viss tās datorsistēmas? Lai varētu kontrolēt visu. Tieši tā. Un jā. Mēs esam Eiropas jūgā un jā. Amerikas pavalstniecībā un Amerikas Obama valda visu, ko viņš grib un dar, ko viņš grib. Un mēs esam visi melnu mazi. Jā. Krievu tauta, kas ir, nu, kas bija padomju savienības laikos. Viņi no Latvijas teritorijas atteicās. Viņš neprendētē uz mūsu Latvijas zemi. Obama, Eiropa, viņi uzreiz visu ievāca. Kamdēļ iznīcināja mums visas rūpnīcas, viss pilnībā. Nu, tikai tamdēļ, lai mūs uztaisītu pa vergiem. Jā. Krievi jau pretendē arī uz Latviju. Es tev vien tādu... Tagad es nolēgšu. Tik garu mums to video nevajag. Lai kas jūs esat mūsu pārvaldnieki, mēs jūs mīļi lūdzam. Rimstiet nu. Tas nav Dieva padomiņš. Tagad būs miera un mīlestības laiks. Dzīvosim draudzīgi. Lai top!